Ar saviem nolēmumiem Eiropas Savienības tiesa ir padarījusi Savienības tiesības efektīvākas un stiprinājusi pilsoņu tiesības. 1963. gadā kāda Nīderlandes tiesa vaicāja tiesai, vai valstu tiesas drīkstētu Savienības tiesības piemērot pašas. Un tiesa te atbildēja, ka tās ne tikai drīkst piemērot Savienības tiesības, bet ka tām arī ir pienākums to darīt, lai aizsargātu tiesības, ar kurām pilsoņus un uzņēmumus apvelta Savienības tiesības. Tas ir tiešās iedarbības princips. Gadu vēlāk kāda Itālijas tiesa vaicāja, vai šīs dalībvalsts likumi, ar kuriem tika nacionalizēta elektroenerģijas nozare, ir pretrunā Eiropas tiesībām. Tiesa tai atbildēja, ka tā kā valstis ir nolēmušas ar dažām savām pilnvarām dalīties Savienības līmenī, tad gadījumā, ja valsts tiesības nonāk pretrunā Savienības tiesībām, noteicošās ir pēdējās. Savukārt valsts likumi nav jāpiemēro. Tas ir Savienības tiesību pārākums. 1991. gadā divi itāļi, kuriem bankrutējušais darba devējs joprojām nebija izmaksājis algu, sūdzējās par to, ka Itālija nav ieviesusi Savienības tiesības, kurās ir prasīts šādā situācijā darbiniekus aizsargāt. Tiesa nosprieda, ka privātpersona var pret valsti vērsties šīs pašas valsts tiesās. Ar prasību atlīdzināt tam nodarīto kaitējumu, šai valstī nepiemērojot Savienības tiesības. Abi kopā šie pārākuma un tiešās iedarbības principi, kuriem talkā nāk pilsoņu tiesības, saukt pie atbildības dalībvalstis savas valsts tiesās, veido pašus Savienības tiesību pamatus. Tie nodrošina, ka Savienības tiesības darbojas raiti un ir vienādas visiem līdzpilsoņiem, lai kur tie dzīvotu.